Pēc nedēļas kļūs zināms, kurš šogad pārstāvēs Latviju lielajā Eirovīzijas finālā Baku. Šonadēļ kļūs zināms, ka visiem Eirovīzijas dalībniekiem un preses pārstāvjiem, kuri mājā dosies uz Azerbaidžānas galvaspilsētu, būs jāmaksā arī par vīzām. Lai gan citus gadus Eirovīzijas dalībnieki bija privileģētākā situācijā, jo tika ieviesti dažādi atvieglojumi. Bet panorāmā turpinām iepazīstināt ar nacionālās atlases fināla dalībniekiem. Šonadēļ kolēģis Miroslavs Kodis tiksies ar Paulu Dukuri un Andri Ābelīti. Vēl viena diena un būs tev svētki. Varēsi svinēt, būs draugi, būs torte. Tā dzied Paula Dukure. Eirovīzijas finālā viņa izpildīs dziesmu Celebration jeb svinības. Šajā dziesmā tiek pausta ironija, stāsta Paula. Viņa uzsver, cilvēki dažreiz ļoti nopietni uztver tās lietas, kas varbūt nav tik svarīga. Ar šo dziesmu es vēlos tā kā aicināt cilvēkus vairāk censties izvairīties no tādām lietām kā divkosības un būt patiesiem pret sevi un apkārtējiem cilvēkiem. Paulu kā vienmēr atbalsta ģimene. Tekstu dziesmē Celebration uzrakstīs viņas brālis Miks, bet mūziku tētis Edijs, kurš atbalstīs Paulu arī uz skatuves ziedot fonā. Andri Ābelīti droši var saukt par Eirovīzijas veterānu. Viņš jau ir piedalījies Eirovīzijas un satlasēs, bet pirms vairākiem gadiem kopā ar draugiem kolektīvā Bonaparte LV pārstāvēja Latviju Eirovīzijas konkursā Helsinkos. Šogad Andris nacionālajā finālā dzied solo, pašsacerēto dziesmu We can change the world. Mēs varam mainīt pasauli. Konteksts ir tāds, ka tikai tās lietas, ko mēs mīlam un kas mums faktiski sanāk un ko mēs jūtam ļoti labi un tikai tās darot, mēs varam kaut ko izmainīt, mēs varam arī progresēt, mēs varam sasniegt tikai caur tām lietām. Un tā mēs esam izstāstījuši jau par 8 Eirodziesmas finālistiem. Jau rīt panorāma iepazīstināsimies ar dziedātāju Rūtu Dūdumu un solistu Robertu Pētersonu. Un tas būs mūsu pēdējais stāsts pirms Eirodziesmas finālā, kas notiks jau pēc nedēļas. Miroslavs Koģis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.